Latvijas basketbola valstsvienībai pirmā pārbaudes spēle savā laukumā. Šis ir īpašs mačs nevienam citam, kā Kristapam Porziņģim. 11. augustā 2017. gadā viņš debitē Latvijas pieaugušo izlases rindās. Pēc vairāk gada pauzes šoreiz laukumā atgriežas izlases formā arī Dāvis Bertāns, pretniekos šoreiz Polija. Spēle iesākām lieliski abos laukuma galos, šeit pārtvert piespēle aizsardzībā un lielisks uzbrukums Kristaps Porziņģis. Atklāja savu rēķinu pieaugušo valstsvienības rindās pašā mača sākumā. Lieliski Jānis Strēlnieku piespēle ieraug viņš Kristapu. Kristaps uzuldo gaisā triec bumbu grozā, lieliska alejupa sadarbība. Un Latvija ir priekšā pašā mača sākumā. Poļi gan nesalūz, pārņēma viņa iniciatīvu. Spēles turpinājumā spēja arī izvirzīties vadībā. Davs Bertāns kopā ar Jānis Strēlnieku gan nekur tālu viņiem aizbēgt neļāva. Tomēr pirmās ceturtdaļas izskaņā poļi bija labāk un pēc pirmajām 10 minūtēm viņiem plus 2, 23 pret 21. Otrajā ceturtdaļā poļi bēga prom no Latvijas Sloters precīzi šajā epizodē, bet Latvija spēja atgūties lielisku saspēlu un vienas rokas slam dunk! Skaistākā epizode šajā mačā. Rolands Šmits paņem bumbu vienā rokā un triec to grozā no augšas. Lielisks crossovers, lieliski nomānīti divus poļu spēlētāji. Iet līdz galam Rolands Šmits un Latvija ir atpakaļ spēlē un turpinām dominēt uzbrukumā. Otrajā ceturtdaļā Dairis Bertāns nogādā Latviju vadībā tajā epizodē. Pēc tam lieliska aizsardzība Tima Tālu piespēle un atkal Šmits. Lielisks otrajā ceturtdaļā ir Rolands Šmits, lieliski Timas piespēle pār visam laukumam un Šmits ar abām rokām šoreiz triec bumbu grozā. Otrajā puslaikā Latvija turpina bēgt prom no Polijas. Jānis Strēlnieks ir lielisks no pustālās distances, nomāna viņš pretnieks un raida bumbu grozā, pēc tam piespēle Kristapam Porziņim un Kristaps izdara tieši to pašu, ko Jānis Strēlnieks. Latvija tiešām bēg prom no Polijas. Lieliski šeit Jānis Strēlnieks uzvalk uz sevi divus poļus, atdod bumbu Kristapam un viņš pilnīgi brīvs. Un šādās epizodēs viņš vienmēr bumbu nogādā grozā, bet Latvija nedomā apstāties. Atkal lieliski saspēle. Šoreiz kapteins Jānis Blums atrod Kristapu Porziņģi un viņš uzreiz to nogādā grozā. Latvija tiešām bēg prom no Polijas. Trešajā ceturtdaļā lieliski spēlējām arī aizsardzībā. Un pēc tam lieliski trīs vīru saspēle Dairis Bertāns, Jānis Blums un pēc tam arī Kristaps Janičenoks vecās izlases saites vēl joprojām strādā. Pēdējās 10 minūtes šajā mačā Kristaps Porziņģis ar bumbu. Viens pret vienu apspēlē poļa aizsargu un bumba ir grozā lielisks. Ir Kristaps sasien kurpi un mačs var turpināties. Šeit viņš aizsardzībā aizsūta poļus pēc piena. Lielisks bloks Kristapa izpildījumā gluži kā NBA laukumos. Poļi gan nesalūst, raida bumbu grozā un šajā epizodē jau panāk neizšķirt 65 pret 65. Bet Jānis Tīma viņiem nekur tālāk atrauties neļaus. Tieši pretēji Latvija atkal ir vadībā plus 2 šajā epizodē. Un tajā brīdī poļi salūza. Latvija turpināja dominēt. Jānis Strēlnieks raida bumbu grozā. Pēc tam arī Kristaps Porziņģis precīzi stāvmetiens un Latvija uzvar šo spēli. Kristaps Porziņģis debijas mačā. Latvija ir lieliska un pārspējam poļus. Kristapam šajā spēlē 24 gūti punkti. Tiešām lieliska debija Kristapam Porziņģim. Nākamais mačs Latvijai pret brāļiem lietuviešiem.